Sveicināti! Rumānijā ir Drakula, Īrijā Leprikons, Anglijā Merlins, Skotijā Lohnesa ezera briesmonis, Krievijā Baba Jaga. Tie varbūt izklausās kā stereotipi, tomēr tie ir plaši pazīstami folkloras tēli, kas tiek saistīti ar nosauktajām valstīm un ir daļa no to tēla. Bet kurš tāds mitoloģiskais tēls varētu būt Latvijai? Pirmajā brīdī prātā nāk Lāčplēsis vai Sprīdītis, bet te jāatcerās, ka tie patiesībā ir samērā jauni tēli latviešu kultūrā, pat ja tie ir saistīti ar senākiem latviešu folkloras motīviem. Varbūt ir kāds tēls, kurš jau izsenis bijis zināms tagadējās Latvijas teritorijā. Tas varētu kādu pārsteigt, bet galvenais pretendents varētu būt Vilkacis. Vilkacis, pie latviešiem saukts arī par Vilkati vai retāk par Kadaru, ir sens mītisks tēls, kas parādās dažādās kultūrās visā pasaulē. Jau Gilgameša episkā poēma, kas ir viens no senākajiem zināmajiem stāstiem, kurā dieviete Ištara tiek apsūdzēta vīrieša pārvēršanā par vilku. Konkrētajā fragmentā Gilgamešs atsakās no Ištaras mīlestības, norādot uz viņas nežēlīgo izturēšanos pret iepriekšējiem mīļākajiem, kad tā pārvērta to par vilku. Senās Grieķijas un Romas mitoloģijā arī ir stāsti par cilvēkiem, kas pārvēršas par vilkiem. Piemēram, Likaons no Grieķu mitoloģijas, kuru savās dusmās par vilku pārvērta Grieķu dievs Zeus. Eiropā viduslaikos vilkači bieži tika saistīti ar burvestībām un raganu medībām. Interesantu stāstu atstājis par vēstures tēvu sauktais Herodots. Viņš ap 5. gadsimtu pirms mūsu ēras ziņoja par tautu sauktu Neuri, kuri vadoties pēc apraksta dzīvojuši aptuveni mūsdienu Baltkrievijas teritorijā. Kā viena no ziņām, ko Herodots par Neuriem atstājis, ir tas, ka tie reizi gadā pārtopot par vilkiem, pāris dienas pavadot šajā formā un tad topot atkal par cilvēkiem. Šis stāsts jau ir līdzīgāks tam, ko mūsdienās saprot ar vārdu vilkacis. Kas interesanti, ir tas, ka vēsturnieki mūsdienās uzskata, ka šie neuri varētu būt bijuši balti vai arī ar tiem saistīta grupa. Tātad tie varētu būt bijuši kā agrīnie latviešu senči. Latvijā vilkaču stāsti ir atrodami gan mutvārdu folklorā, gan vēsturiskajos rakstavotos. Runājot par vilkačiem latviešu stāstos, jāatzīmē, ka tos nevajadzētu pārāk saistīt ar vilkača tēlu, kurš izplatīts mūsdienu popkultūrā. Lai gan ir savas līdzības ar to, pastāv arī nozīmīgas atšķirības. Pirmkārt, popkultūras filmās kļūšana par vilkaci parasti tiek saistīta ar cilvēka sakošanu no kāda jau esoša vilkača puses. Tad pārtapšanas spējas tiek nodotas kā lāsts, no kura nevar tikt vaļā. Latviešu stāstos šī pārtapšana parasti notiek brīvprātīgi, un nevis no sakošanas, bet drīzāk veicot kādu noteiktu rituālu, piemēram, lienot zem noteikta koka saknes, vai arī pārņemot burvju vārdus un dzērienu no kāda jau esoša vilkača. Tāpat izskatās, ka pretstatā mūsdienu popkultūras tēliem latviešu vilkači parasti saglabājuši savu saprātu un varējuši mērķtiecīgi pēc savas gribas darboties savā jaunajā veidolā, nevis pazaudēt savu saprātu un apdraudēt pat sev tuvus cilvēkus. Vēl izskatās, ka latviešu gadījumā cilvēks, kurš pārvēršas par vilkaci, izskatās ļoti līdzīgs īstam vilkam, vien ar nelielām atšķirībām. Nevis kā mūsdienu filmās, kur rodas tāds kā vilka un cilvēka hibrīds. Kā lielākā atšķirība tādā gadījumā varētu būt tā, ka latviešu vilkacis ne obligāti saistāms ar ļauniem darbiem, un bijuši gadījumi, kur tas attēlots pat kā cīnītājs par labo, aizstāvot vietējos cilvēkus no ļaunajiem spēkiem.
Līdzīgi vilkaču apraksti sastopami arī Igaunijā. Tur novērojama arī iezīme, kurā vilkači visai bieži ir sievietes. Latvijas stāstos tas nav tik ļoti izplatīts. Arī pie lietuviešiem ir stāsti par vilkačiem, kur tos sauc par vilkolakis vai vilktakas. Šķiet, pie lietuviešiem tapšana par vilkaci nav aprakstīta tik detalizēti, bet arī pie viņiem vilkači spēlējuši dažādas lomas, gan labas, gan ļaunas. Ja vilkaci tomēr nogalināja, tad tas atguva cilvēka tēlu un saglabāja tās pašas rētas, kas bija atstātas vilkača formā. Varētu pieminēt arī leģendu par Viļņas dibināšanu, kurā Gedimins sapnī redz kalna galā gaudojošu dzelzs vilku. Viņa zintnieks to iztulko kā zīmi, ka šajā vietā vajag celt pilsētu, un tās slava izplatīšoties pasaulē kā šī vilka gaudošana. Šķiet, līdzīgi motīvi par vilkčiem redzami arī Balkānu tautu mitoloģijā, īpaši Rumānijā. Tomēr šajā reizē neiedziļināšos šo tautu aprakstos. Tad nu apskatīsim tuvāk, kas par Latvijas vilkačiem teikts vēsturiskos avotos un mūsu folklorā. Agrīnajās krustnešu un skandināvu kronikās tie nav minēti, taču ziņas parādās sākot ar 16. gadsimtu, pēc luterāņu reformācijas, kad sākās rakstības uzplaukums Livonijā. Tā jau 1555. gadā izdotajā darbā Ziemeļu tautu vēsture tiek minēts: Prūsijā, Livonijā un Lietuvā mitinās daudz vilkaču. Pie kādas nopostītas pils uz Lietuvas, Žemaitijas un Kurzemes robežām atrodas vilkaču galvenā pulcēšanās vieta, kur noteiktā dienā pulcējoties tūkstošiem vilkaču, starp tiem arī mužnieki. Pilmēnes naktī viņi lec pāri kādai sienai, bet tie, kas to nespēja, tiek izsmieti. Pēc pāris dienām viņi atkal pārvēršas par normāliem cilvēkiem. Kā jums šķiet, kur varēja būt šī pils uz Lietuvas, Žemaitijas un Kurzemes robežām? Izskatās, ka tas varētu būt mūsdienu Jelgavas vai Bauskas novadā. Jau drīz pēc tam, 1560. gadā, izdotajā darbā Komentāri par dažādu cilšu īpatnībām, tiek apstiprināts, ka Livonijā esot daudz vilkaču, kuri par tādiem kļūstot pulcējoties vienkopus 12 dienas pirms Ziemassvētkiem. Tāpat atrodami arī vairāki citi apraksti, kā, piemēram, kāds vilkatis Rīgā, Livonijā ir atzinies uz ticamiem vīriem, ka viņš no cietuma, kur bijis ieslodzīts lieldienā, aizceļojis daudz jūdzes pie savējiem, lai redzētu sievu un bērnus. Uz jautājumu, kā tu tiki ārā no cietuma, atbildējis viegli. Uz jautājumu, tev bija jāpārceļas par lielām upēm, viņš atbildējis, pārlaidos pār upēm. Un tad uz jautājumu, ko tu savējiem sacīji, šis atbildējis, ko nu sacīšu, apgāju kā vilks ap aptaisīto sētu un ar savām jūtām un skatu izzināju, ko viņi dara. Kādēļ tureiz izbēdzis atkal atgriezies cietumā, viņš atteicis, vajadzēja atgriezties. Tas pierakstīts 1563. gadā. Tad tālāk Pēteris Einhorns 1627. gadā rakstījis: Nav noliedzams, ka ir vilkati, kas ir tādi cilvēki, kas vēlna dzīti rādās un skraida apkārt briesmīgā vilka izskatā un var kaitēt cilvēkiem un lopiem. Lai paliktu par vilkatu, cilvēkiem vajagot noiet kādā klusā vietā, kur citi tik lēti netiek. Tad cilvēka dvēsele izejot no savas miesas un ieejot vilkā, bet miesu nedrīkstot pa to laiku pakustināt. Ja to pakustinot, tad dvēsele vairs netiekot miesā atpakaļ, un tai jāpaliekot līdz nāvei vilkā. Citi domā, ka dzerot un zināmus vārdus runājot, cilvēka miesa pārvēršoties par vilku.
Tad dažādos jaunākos avotos no 19. gadsimta atrodams jau vairāk informācijas no pašiem latviešiem, kur tie apraksta ticējumus, kā notiek pārtapšana par vilkačiem. Piemēram, kas grib palikt par vilkaci, tam Jāņa dienā priekš saules jāiet uz mežu, jāuzmeklē nogāsts ozols, jāiedur tur 2 naži. Tad jānoģērbjas plikam un jāmet starp tiem nažiem 3 kūleņi. Kad atkal grib tikt atpakaļ par cilvēku, tad jāuzmeklē tas ozols, jāmet starp nažiem 3 kūleņi uz otru pusi un jāpaņem tie naži. Bet ja tai laikā, kamēr cilvēks par vilku skraidīs apkārt, kāds pacilās viņa drēbes, jeb arī izvilks iesprostos nažus, tad vilkats vairs nevar tikt atpakaļ par cilvēku. Pierakstījis brīvzemnieks 1881. gadā. Ja grib palikt par vilkatu, tad vajag noģērbties plikam un 3 reizes pārlekt pāri savām drēbēm. To var darīt tikai slepenā vietā, kur cilvēki nesteigā. Ja kāds šīs drēbes pakustina, tad vilkatim visu mūžu jāpaliek par vilku. Vilkacis ir par vilku pārvērties cilvēks. Vilku no vilkača var tikai tad izšķirt, ja tam pie saplēstas aitas uzsauc kūm, dod man ar. Tad vilkatis atstāja pusi aitas zemē, bet īstais vilks to nedara. Ropažos, kā to ziņoja mācītājs Peremiežu Simons, esot vilkacis. Viņš pats esot atzinies, un mācītājs par to ziņojis ķeizariskai zemes tiesai. Tas pierakstīts 1739. gadā, Slokā. Tad ziņa no 1832. gada Tirzas. Cilvēks par vilku varot palikt, bet tad esot jāsargās, ka mednieks to neuziet, kam sudraba lode plintē, ar to nošaus kā suni. Tad lūk, ticējumi par sudraba lodi šķiet ir bijuši pazīstami arī Latvijā. Turpat arī pierakstīts apakš ecešām esot jālien cauri, tad par vilku paliekot. Tad avīzē 1871. gadā minēts, par vilkaci jāpaliek noliktā laikā apbarotam jeb apdzirdītam cilvēkam. Daža meita sava piekrāptā būdgāna apdzirdīta skrienot līdz pat pēdīgai stundai. Kad mēneša pagroza jeb skrejamais laiks klāt, apburtais novalk apģērbu un laiž kājas vaļā. Ja kas šādu cilvēku apkaitinot, tad tas dabū pieminēt, rītā visas aitas nogalinātas. Šo puszvēru nekā nevarot nonāvēt, tikai sudraba jeb zelta lode spējot to gāzt gar zemi. Bet ja kāds uziet vilkača apģērbu un lai arī neņemtu, tikai pacilātu vien, tad tas par cilvēku vairs nevar palikt. Un te arī Zasā pierakstīta ziņa. Bijuši ļaudis, kas varējuši nolādēt otru par kadaru, jeb vilkati. Kad kadars gribējis aizskriet par vilku, tad tas palīdis paklētē un novilcis visu savu apģērbu. Izskreidījies, viņš atnācis atkal atpakaļ, apģērbies un palicis par cilvēku. Tikai tāds cilvēks, kas pats pratis nolādēt, varējis arī šo nelaimi atdarīt. Un te ziņa no tukuma. Kad cilvēks gribot palikt par vilkaci, tad tam esot jāizlien caur egles sakni. Cilvēkiem, kas pārvērš par vilkačiem, esot vai nu vilka ausis, vai vilka acis, vai vilka aste, vai kas cits no vilka. Bet visinteresantākie varētu būt stāsti no vilkaču prāvām, kur notiesātie atklāja, ka vilkači nemaz nesot ļauni un tieši pretēji palīdzot cilvēkiem, vai pat cīnoties pret tumšajiem spēkiem, kā raganām un velniem. Piemēram, Tomas Iguns 1683. gada 23. janvāra tiesas prāvā atzinās, ka 20 gadus esot skrējis vilkačos. Prāvas materiālos norādīts, ka raganu darbs esot labības ziedus no laukiem zakt un saviem kungiem pienest,
Bet šie vilkači, ņemot tos viņām nost un atgriežot īpašniekiem, lai tiem nekāds zaudējums nenotiktu. Kam viņš sevišķi ko ļaunu darījis? Nevienam. Vairāk viņi ļaudīm labu darot, jo tiem, kam raganas pāri darījušas, viņi palīdzot un par labu griežot. Sanākas ziņas par vilkaču un raganu nesaskaņām atrodamas kādā 1550. gada prāvā, kad sadedzināja kādu zemnieku, kas pāršķēla uz pusēm zirgu, gribēdams pāršķelt raganu. Minētais vilkacis, kas pa nakti soģa namā palicis, atzinies, ka esot redzējis raganu ugunīgā tauriņa veidā lidojam un tai pakaļdzinies. Vilkači arī varot raganas savaldīt, bet šī paslēpusies aiz zirga ganībās. Ar paķerto sirpi neuzmanīgi viņš raganas vietā ķēris zirgu un to pušu pāršķēlis. 1691. gada Cēsu apgabala tiesas sēdē, kas notika Zaubē, 80-gadnieks Tīs no Kniediņiem atzina, ka lielāko savas dzīves daļu ir bijis vilkatis. Par lielu pārsteigumu tiesai lielākā daļa vietējo iedzīvotāju par to bija labi informēti. Vecais Tīs bija labi pazīstams arī kā dziednieks un zirgu vārdotājs. Tīs stāstīja, ka viņš kopā ar citiem saviem biedriem pārvēršoties par vilkačiem 3 reizes gadā, tad dodoties lejup ellē, kur karojot ar velnu un viņa pakalpiņiem burviem, lai atgūtu velna noburtos un nozagtos lopus un ražu. Vecais Tīs atkārtoti uzsvēra, ka visu mūžu ir kalpojis Dievam un visi vilkači pēc nāves nonākot debesīs. Vāciešiem esot sava atsevišķa elle, pēc nāves vilkačus paglabājot kā citus cilvēkus, viņu dvēseles nākot debesīs, bet burvjus paņemot velns. Vilkači nekalpojot velnam, jo atņemot to, ko burvji sanesuši. Velns tos neciešot, sitot kā suņus, jo viņi patiesi arī esot Dieva suņi un atnesot cilvēkam labumu. Ja viņi neatzaktu velnam svētību, tā pazustu pasaulē. Te vēl nosaušu dažus ticējumus, kuri pierakstīti vācot latviešu folkloru. Caur koka sakni ir jālien 9 reizes, tad var pārvērsties par vilku. Pierakstīts Lubānā. Ja grib palikt par vilkaci, tad vajag izlīst caur apdedzinātu zirga loku. Pierakstīts Ikšķilē. Vilkača drēbes nevēgot aiztikt, jo tad piemetoties vilkača slimība. Pierakstīts Līgatnē. Parakstoties par vilkačiem jāpierakstoties šādi. Jāiegriežot kreisās rokas mazajā pirkstiņā un tad ar pirkstiņa asinīm jāparakstoties. Pierakstīts Inciemā. Par vilkaci cilvēks pārvērtās, ka tas izlīda caur tādu koku, kur virsotne noliekusies uz zemi un ir tur ieaugusi. Pierakstīts Bērzaunē. Dienvidus laikā nedrīkst mežā iet, tad vilkači tur staigā. Pierakstīts Jelgavā. Vilkaci nevarot nošaut ar svina lodi, bet gan ar sudraba lodi. Pierakstīts Smiltenē. Tātad redzam, ka šie stāsti bija izplatīti visur Latvijā. Arī mūsdienu Latvijā vilkaču tēma nav pilnīgi izzudusi. Piemēram, ir izdota Ralfa Kokina grāmata Kurzemes vilkaču nostāsti, kā arī grāmata Draņķozols. Ir arī grāmatas no Pirmās Latvijas Republikas laikiem, kā Vilkaču mantiniece un atsevišķas epizodes Aleksandra Grīna darbos. Tāpat mūsdienās pastāv folkloras kopas kā Vilki un Vilkači. Nesen uzņemts arī koncertu uzvedums Vecais Tīs Vilkatis par šajā raidījumā jau iepriekš pieminēto stāstu. Mūsdienās, īpaši Kurzemes apkārtnē, joprojām saglabājušās vismaz dažas leģendas par vilkačiem. Piemēram, par kapu, kurā it kā esot apglabāts mācītājs vilkatis, un tas tagad apkrauts ar lielu akmeņu kaudzi, vai par koku sauktu par Draņķozolu, kura apkārtnē vairāki cilvēki esot redzējuši savādus tēlus,
arī vilkačus, kā arī, piemēram, cilvēks, kurš apgalvo, ka viņa vectēvs bijis vilkacis. Vairāk par to var uzzināt, piemēram, TV raidījumā Leģendu mednieki, sērijā par vilkačiem. Atstāšu norādi uz šo raidījumu pie šī video apraksta. Bet ko tad beigās domāt par vilkačiem? Kas bija šie cilvēki vai radījumi? Versijas ir vairākas. Vērtējot pēc vairākiem aprakstiem 16. un 17. gadsimta Francijā un Vācijā, rodas aizdomas, ka tie varētu būt bijuši kādi īpaši vardarbīgi slepkavas ar garīgām novirzēm, kas tāds, ko mūsdienās sauktu par manieku vai sērijveidu slepkavu. To pamato ar to, cik nežēlīgi aprakstītas sieviešu, vīriešu un bērnu slepkavības, ko tie paveikuši. Varbūt tā laika ļaudis atteicās ticēt, ka cilvēks ir spējīgs uz ko tādu, tādēļ sāka tam piedēvēt zvēra, vilka iezīmes. Te gan jāpiemina, ka tieši latviešu stāstos vilkaču uzbrukumu apraksti cilvēkiem novērojami reti. Vēl pastāv nostāsti par retām slimībām, kuru ietekmē cilvēks apaug ar nedabīga daudzuma apmatojumu. Pastāv arī reāla psiholoģiska slimība, ko sauc par likantropiju. Tās iespaidā cilvēkam tiešām sāk likties, ka viņš ir vilks vai kāds cits zvērs, un tas sāk attiecīgi arī uzvesties. Šajā gadījumā gan nenotiek nekādas vizuālas pārmaiņas. Daļa tur aizdomās baznīcu, kura, apvainojot cilvēkus vilkatībā, vienkārši centusies tikt vaļā no savādāk domājošajiem, vai kādiem, kas kādā citā veidā izpelnījās baznīcas nepatiku. Būtībā tādā pašā veidā, kā sadedzināja daudzas sievietes, kuras uzskatīja par raganām. Šai versijai par labu runā arī fakts, ka pirmie stāsti par vilkačiem Latvijas teritorijā arī sakrīt ar laiku, kad notika raganu prāvas. Vienīgi nav skaidrs, kādēļ šādā gadījumā izgudrots atsevišķs vilkača tēls, ja varēja vienkārši visus saukt par raganām un burviem. Acīm redzot, kāda atšķirība tomēr ir pastāvējusi. Visai oriģināla ir versija, ka vilkači patiesībā ir bijuši īpaša senlatviešu karotāju apvienība, kura iespējams ietērpusies vilku ādās un ar īpaši izstrādātām kaujas metodēm stājās pretī iebrucējiem un vietējiem apspiedējiem. Jāsāk ar to, ka vairākās kultūrās vilks tiek asociēts ar karotāju, gan sakrā ar to, ka tas tajā apvidū varētu būt viens no lielākajiem plēsējiem, gan to, ka vilki prot darboties barā, izpildīt savu taktiku. Līdzīgi piemēri jau pastāv pie citām tautām. Vieni no slavenākajiem šāda veida karotājiem ir skandināvu berserkeri, kuri gan izmantoja lāča, nevis vilka tēlu. Tie devās kaujā ietērpušies lāčādās un izmantoja sev īpatnēju kaujas veidu. Bet kādas tādā gadījumā ir pazīmes, kas varētu liecināt, ka Latvijas teritorijas stāsti par vilkačiem patiesībā domā seno karotāju šķiru? Te nolasīšu fragmentus no darba Vilkatis latviešu folklorā mīts vai īstenība, uz kura pilno versiju atstāšu norādi pie video apraksta. Latviešu folklorā un ticējumos ir daudz norāžu, kas liek domāt par saikni starp vilkačiem un karavīriem. Vairākos tautu ticējumos ir aprakstīti rituāli, kas līdzinās iniciācijas rituāliem. Piemēram, iziešana cauri noliekta koka saknēm vai plika kūleņa mešana starp nažiem. Šie rituāli varētu simbolizēt jauno karavīru iesvētīšanu un pieņemšanu karavīru kārtā. Folklorā minētie vilkaču pulki, hierarhijas un sanāksmes norāda uz izteiktu organizētību un disciplīnu, kas raksturīga militāriem formējumiem. Piemēram, Braslas upē bijis akmens, pie kura vilkači sanāca, lai apspriestu savus plānus. Tas līdzinās karavīru sapulcēm un taktisko plānu apspriešanai.
Vēl iespaidīgāka ir jau minētā informācija no Olava Magni, kur starp Lietuvu, Žemaitiju un Kurzemi ir viens mūris sabrukušas pils drupās, kur zināmā gada laikā sanāk daži tūkstoši no viņiem un pārbauda savu veiklumu lekšanā. Kas nu pār to mūri nevar pārlēkt, kā parasti gadās vecnākajiem, to vadoņi per ar pātagām. Šāda organizēta pulcēšanās un pārbaudījumu veikšana norāda uz hierarhiju un disciplīnu, kas raksturīga militāriem formējumiem. Vilkatis latviešu folklorā bieži tiek attēlots kā aizstāvis, kurš cīnās pret ļaunumu un palīdz cilvēkiem, līdzīgi kā karavīrs, kurš aizsargā savu tautu. Indriķa hronikā un Atskaņu hronikā aprakstīti latviešu karavīri, kuriem bija izcilas kaujas prasmes un kas piedalījās dažādās militārās operācijās. Lai gan vilkačus bieži saistā ar burvībām un dēmoniskiem spēkiem, latviešu folklorā vilkatis bieži tiek attēlots kā pozitīvs tēls, kas palīdz cilvēkiem un cīnās pret ļaunumu. Tas norāda uz sabiedrības cieņu pret karavīriem, kas aizsargāja savu zemi un tautu. Te nu pabeigsim šo versiju apskati par vilkača tēlu Latvijā. Ja Herodota aprakstītie neuri patiešām ir saistīti ar baltiem, tad tas nozīmē, ka ar vilkačiem saistītas paražas pie mūsu senčiem ir ar vairāk nekā 2000 gadu senu vēsturi. Vilkača tēls latviešu tautas folklorā ir patiešām īpatnējs. Sākot no vilka, kas vienkārši saplosa mailopus, līdz pat mītiskam cīnītājam pret velnu un raganām, kā arī iespējamām norādēm uz senajām šamaniskajām un karotāju tradīcijām, kuras bijušas saistītas ar vilkiem. Manuprāt, vilkača tēls mūsdienu Latvijā ir vēl nepietiekami izpētīts un izmantots. Iespējams, tam ir liels potenciāls gan mūsu senču ticības un paražu apzināšanā, gan iespējamā Latvijas kultūras un turisma tēla veidošanā. Atstāšu katra paša klausītāja ziņā iespēju izlemt, kas tad īsti bijuši vilkači, par kuriem līdz mūsdienām saglabājušās tik daudz liecības. Lūdzu, atstāj savu viedokli komentāros. Ja patika šis raidījums un tajā atrastā informācija likās noderīga, tad lūdzu nospied pogu patīk, abonē šo kanālu un padalies tālāk ar šo video. Paldies par uzmanību! Līdz nākamajai reizei!